Latvijas ārstniecības iestādēs turpina palielināties COVID-19 gultu noslodze. Pacientu skaits lēni palielinās arī Jēkabpils reģionālajā slimnīcā. Ja vēl pirms mēneša tur ārstējās aptuveni 20 līdz 25 pacienti, kuriem konstatēta šī saslimšana, tad šobrīd tie ir 40 pacienti. Visi šie pacienti ir vai nu vidēji smagi, vai nu vieglā formā, un daļa no šiem pacientiem ir tādi, kuriem šis COVID ir blaku saslimšana, respektīvi cilvēks ir iestājies ar pamatdiagnozi citu, nu, pieņemsim ar apendicītu vai sāpošu vēderu, un uzņemšanā viņam ir nokonstatēts, ka viņam ir COVID, tāpēc viņš ievietots COVID nodaļā. Praktiski pats COVID viņam neko sliktu, teiksim, nu nedara. Tik daudz, cik vienkārši, lai viņš citus neinficētu, viņi tiek izolēti. Nesen slimnīcā bija aizņemtas 5 intensīvās terapijas gultas, bet tagad visas gultas vietas ir brīvas. Ārstniecības iestādē šobrīd nav COVID-19 pacientu smagā stāvoklī. Slimnīcā uzsver, ka savu rezultātu devušas vakcīnas, kas palīdz izvairīties no smagas slimības gaitas. Tāpat jāņem vērā, ka Jēkabpilī palielinās COVID-19 omikrona paveida izplatība. Tas jau ir pierādīts fakts, to viss saka, ka omikrons ir vieglāks, lai gan mēs, protams, nezinām, ar kuru no veidiem ir saslimuši mūsu pacienti, jo to nosaka Rīgā Austrumu slimnīcas laboratorijā, viņi skatās, kāda veida COVID, mēs to īstenībā nezinām, tas ir omikrons vai delta paveids vai kāds cits, bet jā, uz doto mirkli pacienti pārciešo COVID, ja mums stacionārā daudz vieglāk, kā tas bija delta variantā. Jēkabpils reģionālā slimnīca šobrīd var nodrošināt uzņemšanu 80 pacientiem, kuri saslimuši ar COVID-19. Lielākā daļa gultas vietu ir pacientiem, kuri slimo vieglākā formā, bet reanimācijā ir 9 gultas vietas cilvēkiem ar smagu slimības gaitu. Pacientu skaitam sasniedzot 40, šobrīd Jēkabpils reģionālajā slimnīcā gultu noslodze ir 50%. Tas ir labāks rādītājs nekā vairākās citās ārstniecības iestādēs, kur aizņemti vairāk nekā 80% COVID-19 pacientiem domāto gultu.